Īsumā, pirms es dodu vārdu pirmajam mūsu svarīgajam runātājam, es gribētu ieskicēt nelielu kontekstu, jeb īsu šo te aktuālāko notikumu chronoloģiju, kā tad mēs esam līdz šim brīdim nonākuši, burtiski pārsteigumos. Tātad 2019. gada rudenī Kultūras ministrijas izsludinātajā konkursā par Latvijas paviljonu Venēcijas arhitektūras biennālē žūrija vienprātīgi nolēma, kad uzvarošais darbs būs How will we live together with a machine? Jeb latviski tulkojumā, kā sadzīvot ar mašīnu. Un šī projekta autora bija arhitekta birojas NRJA. Tieši tajā brīdī arī pie šī projekta nopietnais darbs sākās, tas jau bija diezgan sen, pirms pusotra gada, sākās projektēšana, sākās domāšana gan par instalāciju, gan par pavadošo pētījumu, jo izstāde bija plānots atklāt jau 2020. Gada maijā. Tomēr mums visiem labi zināmo šo te pandēmijas apstākļu dēļ, šo ierobežojumu dēļ, šī izstādes atklāšana tika atcelta un faktiski pārcelta tieši par apaļu vienu gadu. Tomēr šī te vienu gadu ilgā pauze nebija gluži veltīga. Mēs viņu izmantojām, lai realizētu pilnīgi unikālu notikumu, lai parādītu šo instalāciju nedaudz apvērstā veidā Baltās nakts ietvaros Rīgā, tepat Doma laukumā, un devām iespēju arī Latvijas iedzīvotājiem redzēt šo kaut kādu nelielu ieskatu šajā Venēcijas biennāles projektā. Savukārt šobrīd šajā mirklī, kamēr mums ir preses konference, mēs runājam par šo koncepciju un projektu, daļa mūsu gan radošās komandas, gan tehniskās komandas jau aktīvi strādā, lai uzbūvētu mūsu projektēto instalāciju. It's not for you, it's for the building. Tas nav domāts tev, tas domāts ēkai. Un tā tad ar prieku varam paziņot, kad process ir neatgrieziniski iesācies un biennāle šogad būs. Tā, tas bija īsais ievads, un tagad es ar prieku un pagodinājumu došu vārdu Latvijas pilnvarotai un ārkārtējai vēstniecei Itālijā Solvitai Āboltiņas kundzei. Lūdzu, Solvita. Jā, labrīt Latvijā no Romas. Kā zināt, mums vēl ir stundas darbība, mēs jau droši varam teikt labrīt Latvijā, jau jāsāk domāt par labdienu. Bet man tiešām tas ir liels gods un atbildība piedalīties arī šādā formātā, jo tā vieta, kas saucās Venēcijas biennāle, tomēr ir kaut kas Latvijai tik nozīmīgs un tik Latvijas vārdu skaļi un pārliecinoši pasaulē nesoši, kā nav neviens cits diplomātisks pasākums. Un ja mēs skatāmies šobrīd kopumā uz pasauli, tad ģeopolitiskā aina pasaulē šobrīd nebūtu nav vienkārša. Ir jauns ASV prezidents, ir Briti atstājuši Eiropas Savienību, Ukrainas attiecības ar Krieviju ir pārbaudības starptautiskajai diplomātijai. Un vakar pēc vizītes Vatikānā un Itālijā mājā devās mūsu valsts prezidents Egils Levits. Un mēs runājām vizītē par globāliem procesiem, par divpusējām attiecībām, var apliecināt Itālijā, gandrīz katrā vietā tika pieminēta arī šī kultūras dimensija. Un es pilnībā ticu, ka tā nav nodara šodienas preses konferences tēmai, jo diplomātijai ir kultūras dimensija. Itālijas un Latvijas gadījumā tai ir īpaši akcents, jo šodienas Itālija nav nodalāma no pasaules kultūras mantojuma vērtībām, no modes, dizaina, mūzikas un arhitektūras dzīves. Un Itāļi iekšēji, tas ir pat ārlietu ministrijas līmenī, ka viņi negrib, lai par Itāliju runātu tikai kā par vietu, kur ir ļoti daudz antīkās mākslas. Itālijas ārlietu ministrija ir tā kā kurators un sponsors modernajai mākslai, jo tur nemitīgi pastāvīgi modernās mākslas ekspozīcija gan mājā iekšienē, gan mājā ārienē. Viņi izmanto katru iespēju, lai runātu par kultūru un mākslu, tātad, lai tieši tāpat kā mēs saprastu, ka tā ir kultūrāla, ka kultūrai ir diplomātijas dimensija un ka tas ir ļoti svarīgi. Un Itālijas gadījumā, kā jūs teicu, tas nav iedomājums bez tā, un mēs ar prezidentu bijām aizvakar arī pie Strunkskapa, kas ir tā kā mums latviešu zināmākais Latvijas itāls, kurš ir atvedis vārdu čau uz Latviju.
Un uz viņa kapakmeņa rakstītais, ka māksla ir mūžīga, manuprāt, arī ir kā tāds ļoti, ļoti simbolisks apliecinājums tam, cik svarīgi ir, ka ir māksla, ka māksla ir pārstāvēta, ka viņa vieno cilvēkus, un ka šī saikne, kas tiek radīta caur mākslu, kas tiek radīta caur arhitektūru, ka viņa ir mūžīga. Un Venecijas izstādes, bienāles, festivāli un karnevāli ir pasaulē lielākā un koncentrētākā kultūras jaunuma birža. Un mazā Venecija, ko 19. Gadsimta beigām kontrolē lielās pasaules vedošās asinsritas pulsu. Un Latvijai te vienkārši ir jābūt. Par to, ka Latvijai te ir jābūt, runāja gan Strunki, sapņojot, ka Latvijai tur kādreiz būs paviljons. Par to sapņoja man priekšgājēji, ka tur Latvijai ir jābūt pārstāvētai, vislabāk jau atsevišķi paviljonu veidā. Līdz tam mēs neesam tikuši, bet mūsu vārds vienmēr ir redzams un pārliecinošs. Itālijai šis laiks ar Itālijai ir patiesi liels izaicinājums, jo pieņemt lēmumu par kultūras dzīves un turismu plūsmas apstādināšanu pandēmijas laikā, tas ir daudz vairāk nekā Latvijai. Mēs to Latvijā ārkārtīgi pārdzīvojam, kad dienu redzām cilvēki, ka viņi grib atpakaļ muzejos, viņi grib atpakaļ pie jebkurām normālām ikdienas izpausmēm, kur māksla, kultūra, arhitektūra ir neiedomājama, cilvēkiem neiedomājama dzīve, bet Itālijā tas ir daudz lielākā pat mērā, jo arī viņi paši lepojās ar to, ka viņiem ir Venēcija, gan kinofestivāla izpratnē, gan bienāles izpratnē, nerunājot par daudzajiem muzejiem, kas praktiski visi Itālija ir viens brīvdabas liels muzejs. Tā kā viņiem tas bija milzīgs izaicinājums to tomēr veselības un cilvēku drošības labad uz brīdi aizliegt. Tāpēc Venecijas arhitektūras bienāles rīkošana ar gada nobīdi, tas ir tāds svarīgs iekšpolitisks un starptautisks signāls. Un arī šogad mēs līdz pēdējiem brīdim tomēr cerējām un gaidījām, ka tā situācija atļaus maijā viņu atvērt klātienē. Bet nu, es priecājos par to, ka vismaz ir rasts šāds risinājums ar daudziem sarežģītiem protokoliem, izmantojot šīs digitālās iespējas. Un jā, mums šobrīd maijā nebūs dārzi, mums nebūs arsenāls, mums nebūs atklāšanas prosecco glāzes un sarunas ar citu valstu kolēģiem. Bet pats galvenais, ka bienāli tomēr notiks, ka arhitektūras bienāli notiks, un, manuprāt, svarīgi ir tas, ka mēs tur būsim. Mēs tur būsim pārstāvēti, interesanti un cienījami, un tas, manuprāt, šajā situācijā ir svarīgais. Un interesanti, ka Latvijas ekspozīcija ietver tādu ironisku aspektu par būvēs lietotajām sarežģītajām tehnoloģijām. Un šajā pavasarī tieši avansēta informācijas tehnoloģija lietojums padarīja Venecijas arhitektūras bienāli iespējami. Tā kā mēs kaut kādā veidā esam gājuši kopā ar laiku vai mazliet kādu solīti tam pat priekšu. Un mēs esam arī ar tiešu aktuālo ideju par tehnoloģijām, kuras šādā situācijā, kad kaut kas mums ir liekts, kaut kas mums tomēr ir arī atļauts un iespējams. Un es esmu pateicīga Latvijas puses radošajai komandai par pacietību un ticību, par sapratni un pragmātisku sadarbību gan ar mums, gan ar Itālijas institūcijām. Un gribu nobeigt tomēr tādu cerīgu noti. Es ceru, ka tomēr, lai arī mēs atklāsim šobrīd Venecijas bienāli virtuāli, es ļoti ceru, ka rudenī mēs būsim tur klātienē, ka būs ministram pašam iespēja piedalīties un redzēt, jo redzēt Veneciju tā no iekšienes, tas manuprāt, ir katra ministra ļoti, ļoti atbildīgs uzdevums. Tur būt klāt, pārstāvēt savu valsti, runāt un redzēt to, kā lepoties ar to, ka Latvija uz citu valstu fonu izskatās cienījama, ka mēs tur esam, ka Latvijas vārds, ka Latvijas māksla un Latvijas arhitektūra ir pārstāvēta šajā lielākajā formā. Tā kā es vēlu mums izdošanos šajā formātā un ceru ar visiem tikties septembrī Venecijā klātienē, lai mums ticība tam, ka šis laiks ir pārvarams un ka mēs no viņa iziesim stiprāki, bet tas, ko mēs redām, tas, ko redz mūsu mākslinieki un arhitekti, tas ir mūžīgs, kā tas ir rakstīts uz Strunkas kapu. Tā kā paldies, lai mums izdodas!
Paldies Ābaltiņas kundzei par tiešām visaptverošu un skaisti ieskicētu gan šo te milzīgo kultūras nozīmi Itālijā, kurā mēs arī mēģinām savu kaut kādu nospiedumu atstāt un komunicēt ar tām idejām un domām, kas mums ir svarīgas. Jā, tas bija ļoti, ļoti jauki un interesanti. Un tieši no tā viedokļa, kad vairāk paskatīties uz šo jautājumu, kā itāļi to redz, jo to, kā mēs to redzam, to mēs paši arī labi zinām. Un, protams, novēlējums noteikti būtu tāds pats kā jums, kad, nu, kad mums to kultūras mīlestību arī vēl audzēt uz to tādā līmenī, kā tas varbūt tiek Itālijā novērtēts. Labi, paldies liels par šo runu un nākamajam es dodu vārdu mūsu Latvijas paviljonu komisāram, arhitektam arī pēc profesijas Jānim Dripem. Lūdzu. Paldies, cienītā vēstniece, kolēģi, autori. Ir prieks, ka vismaz preses konferencē mēs satiekamies, viens otru redzam. Nenoliedzami, Venēcija ir tāds pasaules arhitektūras modas šķērsgriezums, un gan citu valstu arhitekti, gan Latvijas arhitekti katru otro gadu ir plānojuši tādu savu veidu ceļojumu uz arhitektūras meku. Mēs redzam, šis ceļojums atlikās pa gadu un tagad notiks savādā veidā pēc īpaša protokola. Un te ir svarīgi varbūt atcerēties, ka Latvija kopš 2002. Gada ir Venēcijas bienālēs. Tā startēja ar Gunāru Birkertu Nacionālās bibliotēkas projektu. Tad es gribu pieminēt vēl noteikti 2010. Gadu, kad vienkārši Latvijas valstī nebija naudas un Latvija tur nepiedalījās. Kaut gan tēma bija ironiska tajā gadā cilvēku satiekas arhitektūrā. Mēs nesatikāmies tajā gadā. Es noteikti gribu pieminēt 14. Gadu un uzteikt šodienas autors, jo mēs varam justies droši. Arhitekta birojas nav rūzģas tāktikšība NRJA. Jau otro reizi patiesībā piedarās bienālē, 14. Gads, toreiz kurators bija Aleksandra Ravena, un tas neuzrakstītais modernismu stāsts bija Latvijas vēstījums. Tā kā mēs strādājam ar pieredzējušu autoru komandu. Es noteikti gribu vēl pieminēt arī 16. Gadu, kas bija ļoti īpaši, jo pirmo reizi Lietuva piedalījās, un pirmo reizi visas Baltijas valsts vienojas par kopēju paviljonu. Tas bija, protams, notikums. Baltijas paviljons iekļūt 10 labāko paviljonu listē. Es to novēlētu arī šodienas autoriem ar savu ekspozīciju. Tā kā ir ļoti interesanti. Jāpiemin noteikti arī ir tie mākslas direktori vai kurātori, kas katrai šādai Venēcijas bienālē ir, un tie parasti ir vai nu izcili praktiķi vai arhitektūras teorētiķi. Šinī gadījumā 20. un tagad jau 21. Gadam tas ir Beirutā dzimušais arhitekts Hašim Sarkis, kas ir Rodā ieguvis savu pamatizglītību arhitektūrā, pēc tam viņam ir Harvards doktora grāds, un šodien viņš ir Massachusetts Tehnoloģiskā institūta arhitektūras skolas dekāns. Viņa uzstādījums ir tēma, kā mēs dzīvosim kopā, ļoti labi saskana ar Latvijas ekspozīcijas tēmu, kā sadzīvot ar tehnoloģijām. Un, protams, kā Hašim Sarkis kā teorētīts un praktīts skatās uz šo tēmu mazliet plašāk. Tie ir tādi globāli izaicinājumi, ko vēstniece jau pieminēja, kā reliģijas dzīvo kopā, kā dažādas nācijas dzīvo kopā, jā, kā mēs arī dzīvojam kopā ar tehnoloģijām. Tā kā būs ļoti interesanti, kopš 22. Maija ar īpašu protokolu cilvēku var doties uz Venēciju, var baudīt izstādi, atklāšana būs par to vēl autori teiks arī digitāla, to visu paviljonu paziņo. Un es vēlreiz atgriešos pie vēstnieces teiktā, ka šobrīd tādā globālā komisāru komunikācijā mēs runājam par 23. 24. septembri, kā iespējamām dienām, kad mēs tiekamies Venēcijā. Es vēlreiz vēlu autoriem lielu veiksmi. Mēs esam pareizā vietā, mēs esam uz tās kopīgās takas arsenālā. Ir dažāda pieredze bijusi Latvijai, bet es domāju, tas ir pareizais risinājums. Un paldies par ieguldīto darbu līdz šim, lai veicās. Paldies Dripis kungam par runu. Paldies arī par lielisko vēlējumu iekļūt 10 labāko paviljonu vidū. Tas noteikti ir arī mūsu mērķis. Vienmēr iet uz to
to augstāko sasniegumu, un arī, mūsuprāt, tas noteikti palīdzētu arī šo mūsu izvirzīto tēmu vēl vairāk tā kā izgaismot un parādīt pasaulē un varbūt pievērst tai uzmanību, jo šajā gadā arī šī mūsu izvēlētā tēma, tā varbūt nāk no tādas mūsu lokālās pieredzes un darba šeit arhitektūrā un ar cilvēkiem, bet es domāju, ka līdzīgas problēmas varētu būt arī visā pasaulē. Līdz ar to, jā, liels paldies Dripas kungam. Un kā nākamajam es dodu vārdu Kultūras ministrijas ekspertei dizaina un arhitektūras jautājumos Cintrai Purviņai. Lūdzu, Cintra. Sveicināti! Es vēlētos teikt, ka dalība Venecijas arhitektūras un arī mākslas bienālēs vienmēr ir bijusi kultūras ministrijas politika, tā ir bijusi kultūra politika. Un kultūras ministrija vienmēr šiem procesiem ir radusi finansējumu, un jau kopš 2012. Gada kultūras ministrija ir pārņēmusi savās rokās, tātad šī procesa koordinēšana, konkursu organizēšana, metu konkursu organizēšana ar žūrijas dalību, kā arī šī procesa tādu turēšana no valsts puses. Šī ir devītā reize, kad Latvija piedalās Venecijas arhitektūras bienālē, un Latvija šogad ir 61 valsts, nacionālu valstu vidū, kuru paviljonu un ekspozīcijas būs skatāmas gan Arsenālā, gan Džardīnī, gan Venecijā pilsētvidē. Un Latvijai, protams, tas ir ļoti liels gods un atbildība. Vēlos pateikt paldies žūrijai, kura izvēlējās arhitektu biroju NRJA kā labāko, un žūrija savā vērtējumā uzsvēra šīs idejas tātad aktualitāte gan Latvijas, gan arī starptautiskā kontekstā, gan arī ļoti asprātīgu, atjautīgo dizainu risinājumu. Un turpinot, es arī vēlētos nedaudz atzīmēt Bienāles galvenā kuratora Hašim Sarkisa šos vēstījumus un pieteiktās tēmas aktualitāte, problemātiku par šo kopā dzīvošanu dažādām kopienām, kas pieprasa gan vienlīdzību, gan iekļaujošu telpisko vidi un telpisko identitāti, gan dzīvošanu digitālā un arī tātad fiziskā vidē, gan arī šo arhitektu varbūt, uzdevumu sadzīvot kopā un sadarboties kopā ar citu profesiju pārstāvjiem, dizaineriem, amatniekiem, zinātniekiem, politiķiem un arī tādu mūsu kopā dzīvošanu tādā lielākā, plašākā kontekstā. Un jāpiebilst, ka komanda un Latvijas paviljona saturs ir iekļaujās šajā kopīgajā Venecijas tēmas pieteikumā par dzīvošanu kopā un ir patiešām aktuāls un varētu teikt arī provokatīvs un dažādas jautājumus, globāls jautājumus uzdotoši. Un, protams, arī jāatzīmē, ka šī bienāle ieies vēsturē ar to, ka, kā jau Ieva minēja, šogad pirmo reizi, pateicoties droši vien pandēmijai, bija iespēja parādīt ekspozīciju Latvijas skatītājiem, pirms šī ekspozīcija nokļūst Venecijā. Tas bija Baltās nakts fórumā, kultūras fórumā. Un jāvēl veiksme komandai un izdošanās un tikpat spoža prezentācija arī Venecijā. Paldies! Paldies, Purviņas kundzei. Noteikti tā ir, ka šī tēma šķiet aktuāla ne tikai mums pašiem, bet ka tā varētu būt aktuāla visā pasaulē, tāpēc būs interesanti redzēt reakciju tur uz vietas Venecijā. Interese, protams, šeit uz vietas par šo tēmu bija, tad, kad, kā Cintra teica, mēs izstādījām instalāciju Doma laukumā. Bet vēl es varbūt varētu papildināt to, ka šis te mērķis arī mazliet šai Venecijas bienālē, kurā mēs šogad piedalāmies mūsu šai instalācijai un ekspozīcijai un kopējai ar grāmatu, ir tā kā pietuvoties varbūt vairāk tieši lietotājam. Līdz šim Venecija ir varbūt bijis tāda vairāk tāds elitārs pasākums, licies vienkāršam iedzīvotājam tāds tāls un pārāk varbūt tur augstos līmeņos. Bet tieši ar šo tēmu un šo veidu, kā mēs par to runājam, šajā savā ekspozīcijā mēs esam centušies uzrunāt
tā kā cilvēku vienkāršo to, kas lieto tehnoloģijas un, un arī no viņa skatu punkta tad arī tā kā reflektēt un uzdot šos jautājumus, kā tad sadzīvot kopā. Pēc šīs nelielā ieskata aicināšu mūsu nākamo runātāju jau no mūsu radošās komandas, un tas ir arhitekts Uldis Lukševits. Viņš ir arī Latvijas ekspozīcijas kurators un biroja NRJA vadītājs. Lūdzu, Uldi. Labrīt, Vēstnieces kundze, komisāra kungs, kolēģi. Prieks jūs visus šorīt šeit redzēt. Es gribētu dažos vārdos sākt ar to, kāpēc, es domāju, visiem arhitektiem, un tā skaitā arī mums ir ļoti svarīgi piedalīties arhitektūras Venecijas bienālē. Tas ir tas, ka mūsuprāt, bienāle ir mazāk modas skata, ir vairāk domāšana par arhitektūru, un mūsuprāt, bez idejas, bez domāšanas par arhitektūru, laba arhitektūra nav iespējama. Un tāpēc aicinu visus arhitektus turpināt domāt par arhitektūru, komunicēt ar cilvēkiem, kam šī arhitektūra ir domāta, un tieši to mēs arī šīs ekspozīcijas ietvaros esam mēģinājuši darīt, esam mēģinājuši apkopot dažādus viedokļus gan no tehnopesimistiem, gan tehnooptimistiem, gan zinātniekiem, gan parastajiem lietotājiem. Jo ikdienā saskaroties katrā jaunā projektā, mēs kā arhitekti saskaramies ar šo problēmu, kā sabalansēt šo te attiecību starp telpu cilvēkam un tehnoloģisko piesātinājumu. Tā ir mūsu ikdiena, un tieši tāpēc mēs zinām, ka tā ir ikdiena arī visiem pārējiem arhitektiem, ņemot vērā gan Eiropas zaļo politiku, gan visus jaunos normatīvos aktus, kas no šī gada mums visiem liek jaunbūves būvēt kā gandrīz nulles enerģijas ēkas, šīs tehnoloģiju piesātinājums arvien palielinās. Ja gadsimtiem ilgi tehnoloģijas bija domātas cilvēkam personiski, cilvēks saprata, kāpēc šis vai nākošais tehnoloģiskais uzlabojums, kā viņš viņam palīdz, tad šajā brīdī tā situācija jau nonākusi tik tālu, ka tehnoloģijas jau nerisina privātās problēmas, viņas risina globālas problēmas, tādas, kā mums visiem kopīgi caur arhitektūru un tehnoloģiju lietošanu, kā mēs varam palīdzēt visai mūsu kopējai planētai saglābt viņu no pārkaršanas un lēnas bojājas. Latvijas ekspozīcija šajā gadā sastāv jau no trīs daļām. Pirmā daļa ir šī pati ekspozīcija arsenālā, par ko es nedaudz vēlāk pastāstīšu sīkāk. Otrā daļa ir šo ekspozīciju pavadošā grāmata. It's not for you, it's for the building. Tas nav domāts tev, tas domāts ēkai. Un kā trešā visjaunākā daļa, kas radās neiespējamības dēļ, fiziski būt klāt atklāšanā un noturēt atklāšanu Venecijā. Tā ir filma par šo ekspozīciju, par šo tematiku, kas arī šajā ekspozīcijā ir skarta. Trīs daļas. Ja mēs sākam ar pirmo daļu par Latvijas ekspozīciju 17. Venecijas arhitektūras bienālē. Latvijas ekspozīcija atvēlētā telpa arsenālā, tiek aizpildīta ar metāla konstrukciju režģi, kas visai šai Latvijas ekspozīcijai iedod struktūru, skaidrību, grafiskumu, arhitektonisku tēlu. Un lielāko daļu no ekspozīcijas aizņems melnu cauruļu mākonis, kas tukšo telpu apmeklētājiem atstās tikai nelielu daļu no Latvijas ekspozīcijas telpas. Šī tukšā telpa apmeklētājiem veidojās tādā arhitepiskajā ēkas formā ar divslīpu, it kā ar divslīpu jumtu un telpu, kur cilvēkam ieiet, viss pārējā telpa ir aizpildīta ar melnām caurulēm, kas simbolizē tehnoloģijas. Šīs te caurules
konektējās, piekonektējās klāt šai tukšajai telpai, un katrs caurules galā ir, ir ledu prožektori, kas reaģē uz cilvēku kustību. Gan grāmatā, gan ekspozīcijā mēs esam mēģinājuši parādīt to parastā lietotāja duālu attieksmi pret, pret tehnoloģijām, kas atspoguļojas arī šīs visas ekspozīcijas nosaukumā. Tas nav domāts tev, tas ir domāts ēkai. To mēs varam saprast dažādos, divos dažādos veidos. Pietuvojoties no ārpuses ekspozīcijai, cilvēks redzēs to draudīgo sajūtu, ka, ka tas melnais cauruļu tehnoloģiju mākonis, viņš ir apņēmis to cilvēku tukšo telpu, šo, šo draudīgo sajūtu paspilktinās gata ziemas skaņu celiņš. Tas ir tā, tā ir tā viena puse, tas ir tas, tā cilvēka nesaprašana par to, kam, kam šajā brīdī viss šīs tehnoloģiju daudzums ir domāts. Bet tajā brīdī, kad apmeklētājs ieiet iekšā šajā tukšajā telpā, kur ir izklāta ar, ar koka dēļu grīdu, kurā ir iemontēta mikrofona, kas pastiprinās vēl šo vernakulārās arhitektūras sajūtu ar, ar, ar pastiprinātu čīkstoņu, cilvēks sajūtīsies, ka, jau, ka, ka viņš sajūtās jau kā mājās ieejot šajā telpā, un tajā brīdī, kad viņš ieiet tajā telpā, viņš, viņš redz, ka visas šīs te tehnoloģijas, visi tie trubu gali ar, ar, ar esmiņām tajos reaģē uz cilvēku kustību par šo, pa šo telpu, kas ir domāta cilvēkam, un tajā brīdī cilvēks saprot, ka viss šīs te mākonis, kas ir apkārt, tomēr ir domāts viņam. Tādā veidā mēs šo te duālu attieksmi to, kad no vienas puses ir, ir sajūta, ka, ka, tas ir, ka tas nav tev, ka tas ir ēkai, no otras puses, ja, ja iedziļināmies visā šajā procesā, tad, tad mēs saprotam, ka tas tomēr beigu beigās ir domāts cilvēkam un, un tehnoloģija attīstība, viņa, un tā, viņa vēl joprojām un turpināsies attīstīties, un tas ir domāts mūsu visu vajadzībām, varbūt citreiz tādā globālā, globālākā mērogā. Un šī tēma arī tiek risināta tālāk, jau arī grāmatā, kur mēs, es varbūt tad dotu vārdu kolēģei Elīnai tālāk, ja, ja jau atļauj turpināt par grāmatu. Jā, Uldi, ja tu, esi, ja tu esi beidzis, Uldi, tad tu vari atslēgt. Jā, es, es beidzu par ekspozīciju. Jā. Un es pirms, pirms Elīnas Uldim taisnību nākošā runātāja tiešām ir Elīna, un viņas stāstītais papildinās Ulda, Ulda tādu daudz praktiskāko aprakstu par šo te instalāciju, par viņas to tehnisko pusi un par to viņas koncepciju, bet pirms es dodu vārdu Elīnai, kā mūsu šīs dienas pēdējai runātājai, es gribēju vēl, vēl īsi ieskicēt to, kad, kad tiešām... ka tā komanda ir milzīga, kas ir veikusi šo, šo lielo darbu, gandrīz, es pateiktu, vairāk kā pusotra gada garumā, kopš konkursa noslēgšanās, un, un lai šīs te trīs lielās daļas, ko Uldis minēja, lai viņas izdomātu, uzprojektētu, realizētu beigu beigās, tur tiešām ir bijis ļoti liels komandas iesaistīts darbs. Pirmkārt, tie ir komandas kodola veido visi mūsu kolēģi, arhitekti no NRJA biroja, Un tāda ir arī nākamā runātā Elīna Lībiete, tie ir Ivars Veinbergs un Zigmārs Jauja, kas šobrīd jau strādā Venecijā, un arī mūsu kolēģis Līga Jumburga un Inga Dubinska, tepat Latvijas birojā. Bet, protams, ka mūsu NRJA komandā ir, ir piesaistīt vēl, vēl ļoti daudz lieliski speciālisti, katrs savā jomā izcili, un, un tie ir, Tie ir gan, gan grāmatas veidojošie visi autori, gan grāmatas koncepcijā mums palīdzēja birojas arhitekts, gan arī filmas veidotāji Eriks Božis un Mārta Elīna Martinsone. Grāmatas dizaina veidoja izcilais Aleksejs Muraško un, un tā tālāk. Un tā tālāk es noteikti visus nevarēšu uzskaitīt, bet tie preses relīzē noteikti būs. Katrā ziņā es, es, es gribu akcentēt to, ka tas ir tāds tiešām ļoti daudz dažādu jomu un arī kultūras nozaru, tāds kā kopdarbs. Tas nav tikai par arhitektūru, tur ir viss iespējamais kopā, lai tas gala rezultāts būtu tāds, kā viņš ir.
Un uz šīs nots, tad lūkšu Elīnu Lībieti, mūsu kolēģi NRJA birojā, arhitekti un arī šīs ekspozīcijas kuratori, pastāstīt vēl noslēdzošo daļu par šo mūsu projektu. Lūdzu, Elīna. Paldies, Ieva, un labdien visiem klātesošiem. Kā jau Uldis minēja, Latvijas paviljona stāsts šogad ir par pretrunīgajām attiecībām starp tehnoloģijām un cilvēkiem, kas kļūst vēl jau sarežģītākas arhitektūras kontekstā. Tehnoloģijām arvien vairāk ienākot mūsu dzīves telpā, arvien biežāk cilvēku, tas ir arhitektūras lietotāju, tā kā viņā parādās pretestība pret šo tehnoloģisko pārsātinājumu. Un kaut ko tādu noteikti mēs katrs esam pieredzējis arī šajā dīvainajā pandēmijas gadā, dzīvojot tehnoloģiju ielenkumā neguži savas izvēles dēļ. Protams, ka lielākoties visi šie te jaunie tehnoloģiskie risinājumi atbild uz īstām spiedošām problēmām, kā globālā klimata sasilšana vai arī šogad pandēmija, vai arī uz mūsu pašu vēlmes pēc ērtībām un komforta. Taču pārāk bieži risinot šīs te lielās globālās problēmas, mēs aizmirstam par mazo cilvēku, kurš mitinās šajā arhitektūrā. Un tad tehnoloģijas var sākt diktēt cilvēkam nesaprotams noteikumus. Un šīm te pretrunā mēs pievēršamies arī ekspozīciju pavadošajā grāmatā ar tādu pašu nosaukumu Tas nav domāts tev, tas ir domāts ēkai. Apkopojot gan izdomātus, gan īstus pieredzes stāstus par dažādām tehnoneiedzībām un tehnoneveiksmēm, gan arī ekspertu komentārus un skaidrojumus par tām, mēs ceram šīs te divas pretējās pozīcijas tuvināt vienu otrai. Pirmām kārtām arhitektiem, inženieriem un tehnologiem atgādināt, ka arī 21. Gadsimta arhitektūrā tās centrā ir jābūt cilvēkam un jāatceras ir par šo cilvēcisko perspektīvi, kā arī arhitektūras lietotājiem atgādināt, ka tehnoloģijas ir tikai rīks mērķu sasniegšanai, ka mēs paši esam tās radījuši un izrietoši esam par tām paši arī atbildīgi. Gan Latvijas paviljona ekspozīcija, gan šis te izdevums, gan arī filma, pie kā mēs vēl strādājam, piedāvā apmeklētājiem vai lasītājiem vai skatītājiem tādu transformatīvu pieredzi. Uzrunājot ar provokāciju, mēs arī tehnopesimistam mēģinām parādīt, ka, lai arī tas ir liels izaicinājums, ar tehnoloģijām ir iespējams sadzīvot, tas ir neizbēgami, un tas, kas sākumā var šķist domāts ēkai, tomēr beigās izrādās mums visiem. Šo izdevumu, pie kā kopā ar NRJA strādāja konsultāciju uzņēmums Level Up un grafiskais dizaineris Murašo, un ko ilustrēja mūsu brīnišķīgais kolēģis Ivars Veinbergs, pavisam jau drīz varēs iegādāties gan Venēcijā, gan arī tepat Rīgā. Labi, paldies, Elīna. Vai tas ir viss no tavas puses pagaidām? Jā. Labi, tad nedaudz papildinot Elīnas teikto ar tādu tehniskāku informāciju, gribētu vienkārši vēlreiz visiem akcentēt tos tuvākos aktuālos datumus, kurus būtu vērts nepalaist garām. Un tātad pirmais no tiem būtu 17. Mājas. Kad pulksten 18.30 Satori LV notiks diskusija un šīs te Elīnas pieminētās ekspozīciju pavadošās grāmatas atklāšana. Un faktiski no šī brīža arī šo grāmatu varēsim iegādāties gan grāmatnīcās, gan arī pie mums laikam. Es domāju, ka tur to informāciju tajā 17. Mājā arī mēs ļoti precīzi iedosim, bet katrā ziņā sekojiet līdzi Satori LV. Tālāk ir nākamais datums, ir 21. Mājas, un tas ir tā lielā diena, šī te mūsu Latvijas paviljona atklāšanas diena, un tur atkal ir brīnišķīga iespēja, kas nav bijusi citos gados, ir iespēja sekot līdzi atklāšanai ikvienam no mums, un darīt to tiešsaistes pārraidē, gan pulksten 15. Delfos,
gan 16. Startautiskajā digitālajā portālā Biennale Paviljons, un arī sekot līdzi mūsu sociālajos tīklos Facebookā, Instagramā, Twitterī un tā tālāk. Tā kā lūdzu piefiksējiet 21. Māja pusdienas laiku. Un tālāk 22. Mājas savukārt ir Venēcijas Biennāle. Šajā dienā tiek atklāta pilnīgi visiem apmeklētājiem un interesentiem. Tātad atklājam 21. un no 22. Māja visi laipni lūgti. Jā, nu faktiski mūsu šī te oficiālā daļa ir noslēgusies un tagad mēs būtu pavisam atvērti kādiem jautājumiem. No mēdiju puses, ja tādi būtu. Ja kāds vēlas uzdot jautājumu tiešsaistē, tad droši paceliet rociņu un es došu jums vārdu. Pagaidām es nevienu rociņu neredzu, tad es pieļauju, ka mūsu kolēģi, mums ir visu izdevies ļoti precīzi izstāstīt, un šādi komentāri un jautājumi nav parādījušies. Nu tad droši vien man jāsaka visiem milzīgs paldies par piedalīšanos un par pieslēgšanos, par ieinteresi. Jā, lūdzu. Es domāju, ka kāds kaut ko jautā. Jā, un principā mūsu lielā šodienas saruna ir beigusies, viss svarīgākā informācija ir nonākusi līdz jums un cerams, ka jūs to nodosiet arī tālāk un mēs paši nepacietībā gaidām šo 21. Māju atklāšanas dienu un, protams, ļoti, ļoti laipni aicinām arī visus jūs apmeklēt gan Venēcijas Biennāli uz vietas Itālijā, kad tas būs iespējams. Tā, līdz ar to saku visiem milzīgu paldies un tiekamies Venēcijā. Paldies, paldies visiem veiksmi un vislabu. Paldies, vislabu.